Re, viss ēters ir te! Uz autoceļiem aizvadīta salīdzinoši mierīga diena un nakts bez bojāgājušiem. Arī ugunsgrēkos bojāgājušo nav bijis. Taču naktī glābējiem no ūdens tilpiem nācēs izcelt trīs noslīkušos. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam svēt naktī bija jāsniedz palīdzība ugunskuros apdegušajiem un arī pēc traumām. Mediķu palīdzība bija vajadzīga arī diviem maziem bērniem, kuri ir guvuši nopietnus apdegumus pie karsta grilla un plašā komentējas dienas pārstāvji. Aizvadītā līgo nakts neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas mediķiem ir bijusi, jāsaka, tomēr diezgan nemierīga, lai gan izsaukums skaits nav bijis būtiski lielāks, kāds ir citās brīvās dienās, tomēr šoreiz vērojams, ka ir pieauguši tieši šī traumas, kas gūtas zinot svētkus. Kopumā līgo dienā un naktī esam saņēmuši 1026 izsaukums. Viena liela daļa no traumām, ar kurām pie mediķiem ir vērsts šie svētku svinētāji saistīti ar uguni. Lielākoties vīrieši, kuri ir guvuši apdegumus lecot pāri uguns, kuram vajag tajā iekrītot. Nopietnas apdegumus ir guvuši arī divi mazi bērniņi. Vienā gadījumā bērniņš ir nejauši pieskāries ar roku karstam mangalam. Un citā gadījumā savukārt bērns spienot garām ir uzskrējis karstajam mangalam virsū. Pagājušajā gadā bija viens gadījums, kur cilvēks gāja bojā izrijies ar gaļu pie svētku galda. Tad šajā gadā šādu traģisku epizodu nebija, tomēr četri izsaukumi tomēr ir saistīti ar aizrīšanos ar gaļu, bet tie beidzās salīdzinoši veiksmīgi. Valsti kopā konstatēta 123 notikumi, no kuriem 41 ugunsgrēks un 26 glābšanas darbi. Bija arī 56 maldinājumi, tas skaits, ka vienmēr ir paaugstināts, jo cilvēki vakara pamana uguni tālumā un sauc ugunsdzēsējus. Pieredzes notikuma vietā tika konstatēts, ka dedzinās ugunskurs. Ugunsgrēkos cietuši un bojāgājuši cilvēku mums nebija. Vakar Rīga centra, 3 stāvu dzīvojamā māja dega jumts, pārsegums starp 3 stāvu un jumtu un griezti 3 stāvu dzīvokli 120 kvadratmetru platībā. Un pirmsvaku dierašanas evakuējas divi cilvēki. Bija arī noslikuši cilvēki, diemžēl mums 3 cilvēki, kurus neizdevās izglābt. Viens notikums bija augšlīgātnes dzirnā ezera. Tur vīrietis noslīga 34 gadi vec. Bija arī viens cilvēks Rīga, kanāla Mildrājs. Mediki konstatēja cilvēku nāvi. Un arī Lūdza, mazais ezers, noslīga cilvēks apmēram 30 gadi vec. Un viens gadījums bija, kur izglābt cilvēks uz ūdens, bija notikums Ogras novada. Ūdens akvatorijā bija apgazusies laiva ar 4 cilvēkiem. 3 cilvēkiem izdevās izpaldēt pašu spēkiem, bet vienu izglābā valsts ugunsdzēsējs glābšanas dienas. Pagājušajā diennaktī valstī reģistrēti 54 ceļu satiksmes negadījumi un tajos cietuši 9 cilvēki. Par laimi, šajos svētkos neviens cilvēks uz ceļa nav gājis bojā. Kopumā ceļu satiksmes jomā sastādīti 499 administratīvo pārkāpumu protokoli, tajā skaitā 239 par ātrumu pārsniegšanu, 17 par braukšanu alkohola reibumā, 2 par braukšanu narkotiko vielu ietekmē un vēl 2 par agresīvu braukšanu.